Re, viss ēters ir te! Kannu kinofestivāls ir atklāts. Pirmo reizi pēc divu gadu pauzes atgriežoties ierastajos datumos un pilnā klātienes formātā. Arī sejas maskas šogad ir tikai rekomendētas, nevis obligātas. Tas nozīmē, ka sarkanā paklāja šovs uzņem savus ikvakara apgriezienus ar smaidošām aktrisēm, ekstravaganti ģērbtām modelēm, kuru vienīgais uzdevums ir veidot fotografējamu un filmējamu fonu. Festivāls tika atklāts ar Francijas režisoru Mihaila Hazanavičs melno komēdiju Final Cut, kas nozīmē gan pēdējo cirtienu, gan filmas gala montāžu. Kā jau mediji un sociālie tīkli reportējuši, pēc Ukrainas Nacionālā kinocentra oficiālas petīcijas filmas sākotnējais nosaukums, kurš bija tikai viens burts Z, tika nomainīts, lai neraisītu nevajadzīgas asociācijas. Un filma tiešām ir par to, ko nozīmē uzfilmēt mazbudžeta šausmu filmu, bez tām ar nosacījumu, ka jāuzfilmē tiešraidē un vienā kadrā. Mihaila Hazanavičs filma ir ārpus konkursa. Atklāšanas ceremonijā ar satelīta starpniecību runu teica Ukrainas prezidents Volodimirs Zelenskis, kā atceramies Oskara balvas ceremonijā solīja, bet vārdu tomēr Zelenskim nedeva. Kannās Zelenskis saka festivāla atklāšanas vārdus un atsaucas uz divām klasiskām filmām – Francisa Forda Coppolas Mūsdienu apokalipsi un Čaplina Lielais diktators, kas ir parodija par Hitleru. Žūrija pirmo galvenā konkursa filmu skatīsies šodien, un tā būs krievu režisora Kirila Srebrenjiko jau zināma nervozitāte raisošā filma Čaikovska sieva. Visticamāk ir sagaidāmas gan politiskas, gan mākslinieciskas kolīzijas ap šo darbu. Šodien pirmā darba diena ir arī Arthouse žūrijai, kurā man ir gods šogad strādāt un vērtēt konkursa filmas pārstāvot kinoteātru Splendid Palace kopā ar Itāļu, Franču un Marokas filmu atlases speciālistiem. Dairā Abuliņa no Kannu kinofestivāla.